Re! Viss ēters ir te! Ventspils koncertzāles radošā krīze turpinās ar vairāku pieredzējušu speciālistu aiziešanu no Kurzemes filharmonijas. Nav izdevies rast kompromisu, jo ilgadējā radošo darbinieku komanda uzskata, ka sekojot vienīgi biļešu pārdošanas rādītājiem, koncertzāle zaudē savu unikalitāti. Tikmēr pašvaldība vēlas pārtraukt nerentablu pasākumu ilgtermiņa dotācijas. Pēc atlūguma par darba attiecību pārtraukšanu oktobrī nogolušu SIA Kurzemes filharmoniju valdes priekšsēdētājs galda. Viss sācies atsakoties no līdzinējā koncertzāles Latviju mākslinieciskā vadītāja Mika Magūnas. Tas gan noticis sapusēji vienojoties. Tā bija spēja ideālus stādīt augstāk par vēderu. Šis te kāršu namiņš, ja tā var teikt, sāka brukt jau īstenībā pagājušajā gadā, līdz ar štata samazināšanu gada nogalē, pamatojot to ar Covid raisītajām sekām apgrozījuma kritumu. Aizējošie speciālisti skaidro, ka tos neapmierina vadlīnijas jaunajai sezonai. Attaisnojot vairāk kā miljonu eiro dotācijas no pašvaldības, koncertzāles vadība turpmāk izvēlēšoties jau pārbaudītu un citviet izpirktu repertuāru. Mēs bijām citādāki, neordināri, Ventspilniekam varbūt nesaprotamāki. Un noteikti tas, ko radīja koncertzāles savos trijos gados, tas bija ar pilnu atbildību, varu teikt, ka tas bija radīts Ventspilī. Šobrīd, skatoties nākotnes tādā pasākuma plānā, tas, protams, nekā no tā nav. Mums šo māju nevajadzēja tādā gadījumā. Mēs visi zinājām, kā šeit ir, cik daudz cilvēku šeit ir un cik apmeklēti pasākumi ir bijuši teātrinamā jūras vārti arī iepriekš. Ja runājam tieši par mūziku, kas nav populārā un postpadomju estrāde. Koncertzāle Latvija tika būvēta diviem pasaules līmeņa unikāliem instrumentiem – akustiskajām koncertērģelēm un šobrīd pasaulē lielākajām vertikālajām klavierēm. Repertuāru akustiskajiem koncertiem piemeklēja laikmetīgu. Bieži tie bija vienīgie koncerti Latvijā. Tomēr apmeklētājs skaits strauji kritās. Ērģeļu mūziku Ventspilī, maksājot par biļeti, neapmeklēs caurmērā 450 klausītāji. Tam tā, ka bija jābūt skaidram pat ne 3 gadus apakaļ, bet iz senseniem laikiem, vai ne? Un ko tā vārdā var darīt? Tā vārdā var vienkārši spētam veltīt laiku, kas, protams, ka maksā naudu. Koncertzāles vadības situācija skaidro ar to, ka lai arī zāles akustika esot izcila, tomēr 600 skatītāju vietas piepildīt izdevās vien pirmajā pusgadā, jo sekoja pandēmijas periods. Vai tas ir, ka cilvēkam ir mainījušies paradumi, vai ka tiešām cilvēkam ar finansēm ir daudz grūtāk, ja, vai vienkārši nav interesants repertuārs. Šobrīd izpārdoto biļešu skaits Ventspils koncertzālē vidēji nepārsniec 10-20% no vietu skaita. Klasisko koncertu regulārākie apmeklētāji ir mūzikas vidusskolas audzēkiņi, kas kā mācība iestāde apdzīvo lielāko daļu šo telpu. Pašvaldībā radušos situācijas skaidro ar ekonomisko krīzi, kas liek taupīt, un ar repertuāru, ko nesaprata Ventspilnieki. Nav sliktas publikas, nav sliktu skatītāji, ir tikai veiksmīgāki vai mazāk veiksmīgi producenti. Ventspils koncertzāle jau trešo sezonu sagaida ar grafiskā dizainera, vairāku producentu un arī mākslinieciskā vadītāja vakanci. Vairāk nekā 9 mēnešus iestāde nespēja atrast arī reklāmas un mārketinga speciālistu. Novembrī vērtējumam tiks iesniegts jaunais Ventspils koncertzāles repertuārs nākamajai sezonai. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.